Mēs vienkārši sāksim. Pirmajā daļā ir jāskrien, jāiet uz priekšu. Es nezinu, jūs varat plēkāt vai kaut kādā veidā vēl izrādīt to, ka jums ir jautri pašam. Pirmā daļa ir beigusies, tagad uztaisam vārtus, ārējie uztaisa vārtus, ārējie, tie, kas bija pa vidu, turpina kustēties uz priekšu. Un vārti krīt. Jā, otrās daļas beigās jums ir jānoķer, katriem vārtiem ir jānoķer trešais. Trešā daļa, griežamies elkoņos, vidējais griežās elkoņos sākumā ar vienu un tad ar otru. No sākuma, pirmā daļa. Kuriem nav trešā? Tam trešiem?